Labdien, cienījamie radioklausītāji, cienījamie klātesošie šeit un arī tie, kuri vēro mūsu diskusiju pašreiz internetā tiešraidē. Šī ir kārtējā saruna diskusija ciklā ar nosaukumu pilsoņu stūrītes, jeb Citizens Corner angliski, kas ir veltītas visas šīs sarunas Eiropas pilsoņu dzīvei tuviem tematiem. Mēs mēģinām runāt par tematiem, kas tiešām skar cilvēku dzīves ikdienu. Šoreiz diskusija top sadarbībā starp vadošo Eiropas Savienības ziņu raistaciju apvienību Euranet Plus un Latvijas radio. Un pirmo reizi šī saruna visā diskusija ciklā notiek arī latviski. Mēs runāsim par digitālo pasauli, par internetu un arī tādu jēdzienu kā tiešsaistes tiesības. Izrādās arī tāds pastāv. Šīs ir arī Latvijas radio raidījuma 7 dienas Eiropā speciāla izlaidums. Un mans vārds ir Artjoms Konohovs, es esmu Latvijas radio žurnālists Briselē, un pašreiz mēs arī atrodamies Briselē. Mēs atrodamies Eiropas parlamenta mītnē šeit Briselē, trešajā stāvā, vienā no studijām, kas ir tepat mums apkārt notiek dažādi pasākumi. Te ir kaut kāda pieņemšana, laikam itāļu vīnu garšo, tālāk tev blakus kaut kādas intervijas vēl notiek. Tā kā dzīve rit, bet mēs runāsim par digitālām lietām, arī nemazāk aktuālu tematu. Un šobrīd man šeit studijā ir pievienojušies cilvēki, Trīs cilvēki, trīs viesi un divi Eiropas parlamenta deputāti no Latvijas. Vispirms Krišjānis Kariņš no Vienotības un Eiropas tautas partiju grupas šeit parlamentā. Labdien! Labdien! Roberts Zīle no Nacionālās apvienības, kur šeit parlamentā strādā Eiropas konservatīvo un reformistu grupā. Labdien. Labdien! Un arī mūsu studijā šeit Eiropas parlamentā ir arī Zanti Kalniņa-Lukaševica. Viņa ir ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra, kuras galvenais darbs šajos 6 mēnešos ir pārstāvēt Latviju prezidentūras viedokli Eiropas parlamentā, tā kā jūsu klātesamība šeit arī ir absolūti dabiska, varētu pat teikt. Labdien! Labdien! Jūs, Kalniņa-Lukaševica, bijāt arī mūsu valsts pārstāve, kura prezidentūras vārdā uzstājās Eiropas parlamentā vēl pat pirms laimdotas straujumas. Jūs bijāt tur dienu iepriekš un jums sanāca zināmā mērā viņu apsteigt. Jā. Kā jums tas izdevās? Kad parlaments aicina, tad prezidentūrai ir jābūt šeit, lai kurā diennakti stundā, jo arī manā gadījumā tas bija līdz pat 11. Vakarā 5 stundas no vietas. Parlaments ir tas, kurš uzaicina un izvēlās tēmu un laiku, un prezidentūra nodrošina atbildes, informāciju, viedokli. Ļoti labi. Nu, tad es ceru, ka jums gāja labi un būs vien, jānāk vēl nereize vien. Uzreiz gribu teikt arī, ka tie, kuri mūsu diskusiju vēro šobrīd tiešraidē internetā, var izmantot iespēju uzdot mūsu viesiem jautājumus, izmantojot gan Facebook, gan Twitter. Facebookā ir izveidots pasākums, tā kā var skatīties uz Citizens Corner debatēm gan Euranet Plus Latviju lapā, gan arī Twitterī, protams, var izmantot mirkļbirku. Ir tāds latvisks vārds, runājot par dažādu internetu jēdzienu latviskojumiem, varbūt daudziem labāk, šis ir pazīstams kā hashtag, bet latviski ir vārds mirkļbirka Citizens Corner. Tad Pēc šī ievada varbūt arī tad sāksim un ķersimies pie diskusijas. Mūsdienās internets ir kļuvis par vienu neatņemamu dzīves sastāvdaļu. Tas faktiski ir visur, un mēs to izmantojam gan, lai lasītu ziņus, gan, lai klausītos radio, skatīties šādas diskusijas tiešraidē, gan arī, lai sazinātos sociālajos tīklos, iepirkties, paust savu viedokli un arī vēl daudz kam citam. Tādēļ, domāju, daudzas nepārsteigts, ka it sevišķi gados jauni cilvēki internetu uzskata par daļu no cilvēktiesībām. Un mans pirmais jautājums visiem trim klātesošajiem, vai jūs tam piekrītat, vai jūs saprāt, internets ir arī daļa, zināmā daļā, pat daļa no cilvēktiesībām tiesības uz internetu, uz piekļuvi internetam. Sāksim ar jums, Zīles kungs. Es domāju, ka tās ir cilvēktiesības tādā izpratnē, kā Eiropā to saprot. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja mēs saprotam arī, ka ir tiesības uz pastu pakalpojumiem, universālais pakalpojumiem, ka jebkuram ir jābūt attiecīgo laiku nedēļā sasniegt pastu vai tikt pie ārsta vai tamlīdzīgi, tad ir jābūt ceļam, ir autoceļam vai kādam pasažieru pārvadājumiem, kurā gadījumā šīs ir pamats cilvēku tiesības un internets. Ja jums nav interneta pieejamības, šīs tiešsaites pieejamības, tad jūs esat kā lai pasaka, jūs esat handikapēts, man padodiet par žargonu, bet jūs nevarat izmantot tās modernās lietas un iespējas, kas šajā pasaulē ir iespējams tikai ar internetu palīdzību. Ja, faktiski jūs esat ierobežot savās iespējā, jā. Kā jums liekas, Kariņš? Nenoliedzami, kā pasaule tehnoloģiski pēdējos 15 pat 10 gados ir mainījusies, internets ir pilnīgi pamatsastāvs tagad.
ekonomikas attīstībai, faktiski viņš ir pilnīgi nepieciešams. Tātad sauk viņu pa cilvēktiesībai, pa pamattiesībai, pa nepieciešamību, jebkurā gadījumā internets ir daļa no tās dzīves, un ir ļoti svarīgi, ka visiem būtu iespēja izmantot tās priekšrocības, kas ir. Nu, vai visi var, tas, protams, ir liels jautājums, lai gan internetu attīstība Eiropā, it sevišķi jaunajās dalībvalstīs, kāda ir Latvija, ir pietiekami liela ir internetu pārklājums, salīdzinoši ātras ir, ja mēs skatāmies arī kaut vai uz Beļģiju, kā ir šeit. Vai tas ir mūsu sasnieguma internetu attīstībā ir bijis tas, bijis pa pamatu tam, ka pēc arī Latvijas prezidentūra savās prioritātēs ir izvēlējusies internetu un visu tiešsaistes un digitālos jautājumus izvirzīt kā viena no trim pamatpilāriem? Gan mūsu sasniegumi, gan arī vēlmi sasniegt vēl vairāk, jo, kā jau mēs minējām, vai tās ir cilvēktiesības, no otras puses arī internets var nest cilvēktiesības, kur mēs to redzam ir tīpaši totalitārākās valstīs vai attīstības valstīs, kur internetu klātbūtne dod pieeju informācijai, saziņai un tad tas veicina cilvēktiesību klātbūtni. Bet attiecībā par Latvijas izvēli skaidrs, ka ir absolūti nepieciešams Datu aizsardzība Eiropas Savienībā augstākā labākā līmenī ir nepieciešams vienotais digitālais tirgus, respektīvi tiesības daudz labāk tirgoties, veidot e-komerciju, veidot, kas pastarpināt dod iespēju veidot darba vietas internetā. Un mums ir tam pieredze, protams, mums ir ļoti ātras internets, ar ko mēs varam lepoties, mums ir nozare, kas ir ļoti atbalstoša, un saliekot kopā šo politisko aktualitāti, ekonomisko aktualitāti, kur tieši e-jomā ir absolūti liels izaugsmas iespējas un mūsu resursus un kompetenci, skaidrs bija, ka šī ir viena no mūsu prioritātēm. Arī savā uzrunā Eiropas parlamentā premjerministru Laimdotu Straujam viņa solīja faktiski, starp daudzām citām lietām, digitālajā jomā viņa solīja trīs lietas. Viņa solīja strādāt pie datu aizsardzības, viņa solīja strādāt pie līdzsvarotas reformas telekomunikāciju tirgu un arī pie e-komercijas veicināšanas. Un tad šīs būs arī tās trīs pamatlietas, par kurām es vēlētos turpināt šo sarunu. Un ja mēs runājam par tiesībām uz mirkli atgriežoties, tad arī Eiropas Savienībā ir tapis viens tāds ārkārtīgi interesants dokuments, manuprāt, viņš saucās Eiropas Savienības tiešsaistes tiesību kodeks. Tas ir tāds 24 lapušu garš dokuments, kurā ir aprakstīts vienu vietu ar diezgan sarežģītā juridiskā valodā ir saliks tas, kas ir izmētāts pa visām citām direktīvām un regulām un ar mērķi, lai tas viss būtu vienkāršāk, saprotamāks un arī lai cilvēki saprastu, kas tad viņiem ir, uz ko tad viņiem patiesībā ir tiesības, bet Protams, diskusija par to, vai šis kodeks ir nesis savus sasniegumus, un jo viņa pamatmērķis bija izdarīt tā, lai eiropieši vairāk zinātu par savām tiesībām, es domāju, lielā mērā ir ļoti atklāti, jo arī pats šis it kā vienkāršais dokuments ir uzrakstīts visnotaļ sarežģītā valodā. Es viņu mēģināju palasīt pirms šīs diskusijas, un jāsaka, diezgan ātri arī mana uzmanība. Pazuda lasot šo dokumentu. Tomēr Mazāk sarežģīts dokuments ir arī datu drošības pakaja pakotne, kā viņu šobrīd latviski dēvē. Tas ir pietiekami interesants, pietiekami svarīgs dokuments. Faktiski divi, kuri gāja ļoti smagi caur Eiropas parlamentu vēl iepriekšējā sasaukumā, bija tūkstošiem priekšlikumu, ja es nemaldos, tika sasniegts priekšlikumu, iesniegto priekšlikumu rekords faktiski. Ja, un tomēr parlaments ir spējis vienoties par savu versiju, par to, kādam tad ir jābūt mūsdienu datu aizsardzības noteikumiem. Savukārt dalību valstis, kuram tagad būtu jānāk ar savu mērķi, tā arī joprojām to nav spējušas izdarīt. Un faktiski šis dokuments jau kopš 2012. Gada sākuma, 11. Gada beigām ir iestrēdzis padomē. Latvija šobrīd vēlas kaut ko darīt šajā jomā, lai pavirzītu šo datu drošības svarīgo dokumentu kopu, Eiropas likumu kopu uz priekšu. Absolūti, tā ir viena no augstākajām prioritātēm mūsu prezidentūrā, un mēs darīsim kā prezidentūra maksimālo, kas ir iespējams, lai virzītos uz dalībvalstu tātad kopīgu vienošanos un padomas kopīgu nostāju. Mēs runājam primāri par diviem dokumentiem, kur viens koncentrējas uz cilvēku tātad drošību par saviem datiem un spēju kontrolēt šo datu atrašanos plūsmu un drošību, un otrs, kas ir saistīts savukārt ar tiesību sargājušo iestāžu, vai tā būtu policija vai prokuratūra vai drošības policija, tātad pieeju datiem nepieciešamības gadījumā, kur tas ir drošības nolūkos.
Un debats ir bijuši ļoti smagas, bet mēs ceram uz tiešām lielu progresu mūsu prezidentūras laikā, jo šī datu aizsardzības regulējums ir kā galvenais priekšnieks vēstnecis digitālajam vienotam tirgumam. Teiksim, lai mēs varētu pilnībā izmantot e-komercijas iespējas izveidot Eiropā digitālo vienoto tirgu, ļoti svarīga ir pārliecība par datu drošību. Tātad šīs lietas ir cieši saistītas, un Latvijas prezidentūra to ir izvirzījusi kā vienu no pašu galvenajiem punktiem, nevēl arī premjerministri savā uzrunā, tas ir viens no failiem, ko tieši pieminēja vārdā. Kā jums liekas, vai izdosies pavirzīties, jo diskusijas ir bijušas ļoti smagas? Pirmkārt jāatceras, ka tas regulējums, kas šobrīd ir, ir ļoti novecojis, viņš ir no 1995. Gada. Ja mēs padomājam, kā arī tehnoloģijas un iespējas ir mainījušās, viņš ir pilnīgi nepiemērots šodienas situācijai. Tirgus tātad ir ļoti saskaldīts, 28 dalībvalsts, 28 dažādi regulējumi. Un kaut gan es pamatā uzskatu, ka Eiropā vajag domāt, kā mazāk regulēt, nevis kā vairāk. Šajā gadījumā ir jābūt tomēr skaidrībai, kas tad īsti notiek ar cilvēku datiem. Un kādā veidā tie tiek netiek pasargāti, kādā veidā patērētājs ir tiesīgs vai nav izsakot, atturēt un tā tālāk, cik ilgi dati tiek uzglabāti. Un šeit ir lielas cerības tieši mūsu valsts prezidentūrai, ka ja varētu panākt dalībvalstīs to lūzumu, ka pēdīgi būtu viedoklis, tad varētu uzsākties tas saucamais trialogs vai process, kur Eiropas parlaments kopā ar Eiropas padoma dalībvalstīm cenšas vienoties par vienoto tekstu par galu regulējumu. Līdz šim tas nav bijis iespējams. Iepriekšējā prezidentūra, Itālijas prezidentūra viņiem pat varētu teikt spilgti ļoti slikti gāja. Un ir lielas cerības, ka Latvija varbūt kā teiksim, tāda mērenāka, saprātīgāka dalībvalsts varbūt varēs atrast to kopīgo valodu. Bet ir ļoti nepieciešams, ka tas iet uz priekšu, jo rezultātā Eiropa un arī mēs, Latvija, līdz ar to esam mazāk konkurētspējīgi, jo mēs atrodamies faktiski nevis vienā ļoti lielajā vienotā tirgu, bet saskaldītajā. Tas, ka valstis nevar vienoties par vienotu nostāju, tas, protams, zināmā mērā pārsteidz, jo liekas, ka vismaz uzsākt diskusijas būtu bijis vērtīgi, bet pagaidām vismaz tās valstis, kas pēc jaunākās informācijas, kas ir manā rīcībā, šīs diskusijas pretojas, lai, teiksim, varētu tikt panākts vienots viedoklis, ir Vācija, Francija un arī Lielbritānija. Un tajā grupā, kur jūs, Zīles kungs, darbojaties, Lielbritānijas deputāti tieši no valdošās Davida Camerona partijas ir lielā vairumā. Kāda jums ir informācija, kā jums no jūsu puses liekas, vai šī reforma ir, teiksim, tādā sasniedzamā attālumā, vai tur viss ir tik aizgārni, ka neko nemaz nevarēs panākt? Jūs pareizi minējāt, ka šīs trīs valstis ir tās, kas sargā savus intereses, savus tirgus, caur data aizsardzības vai telekomunikāciju paketes, teiksim, interesēm it kā, bet īstenībā tās ir ekonomiskas intereses kompānijām. Un arī varbūt patērētājiem dažos gadījumos, bet viņām ir apmēram 3/4 no visa Eiropas Savienības aplikāciju tirgus un arī e-komercijas kā tādas. Un līdz ar to viņas ir ļoti ietekmīgas tajā lēmumā. Kā tas beigsies, es nezinu, bet katrā ziņā šis ir lakmusu papīrs, manuprāt, tiem, kas runā par vienotu Eiropas Savienības tirgu šajā gadījumā digitālo tirgu, vai viņi ir patiesi savos spriedumos, vai viņi izmanto datu aizsardzību, dažādas argumentus par pilsoņu interesēm, tamlīdzīgi īstenībā citu mērķu sasniegšanā. Lielbritānija pelna ar viesabonēšanu, ļoti daudz Lielbritānijas kompānijas, tā pašā datava Vācijā ir cita interese, tā ir liela arī telekomunikācija un e-biznesa, teiksim, vieta. Bet kas ir interesanti, es kā arī kā patērētājs var pateikt, ka mani absolūti kaitina, ja es esmu aķonos pērku savu aplikāciju, man ir viena piesaistīta Beļģu tirgumu caur kredītkarti un otra Latvijas, man nepārtrauc, es neatceros, kura aplikācija, ko man es laiku pārsvīžu. Un man neļauj, teiksim, apdeitot vai arī to, vai arī otrus par data aizsardzību savukārt kā pilsoni mani mazliet kaitina Booking.com un cita aplikācija, ja jūs esat pasūtījis viesnīcu vienā vietā, nepārprotam, viņi domā, ka es visu laiku braukšu uz turien, tātad kāds seko manām interesēm, maniem datiem, tā pašā laikā e-komercija neļauj viņu izmantot tādā prātīgā veidā, viņi man atkal sūta uz to pašu vietu, kur es kā klients vienreiz esmu bijis, tā ka es domāju, tas rada šo sadrumstilotības efektu 28 valstīs un daudz citas. Un ir vēl viena lieta, to Roberts jau pareizi saka, ka tas, kas Eiropā notiek, lielā mērā šīs dažas lielās vai salīdzinoši lielās dalībvalstis aizsargā konkurentus, nevis konkurenci.
Un tā ir viena fundamentāla grūtība, kas ir jāpārvar, jo ja nesāks aizstāvēt konkurenci kā tādu, bet dalībvalsts centīsies aizstāvēt savus, teiksim, savus zvaigznes, savus nacionālos čempionus, tad nav nekādas cerības, jo tā ir pasaules globālajā mērogā tie ir sīki uzņēmumi. Ja viņi var darboties tikai vienā valstī, ir nepieciešama šī brīvā konkurence pārvalstu robežām. Un tas, man liekas, ir jāsaprot, un tas arī mūsu prezidentūrai, šis ir tas arguments, kas jāsaka, jābeidz aizstāvēt konkurentus, ir jāsāk aizstāvēt konkurenci. Es gan gribētu sadalīt divās daļās šo tēmu. Datu aizsardzības pakotne, kā daudz uzskata, ir teiksim, lielākais un ambiciozākais likumdošanas fails daudz gadu tādā posmā. Un arī padome, jeb dalībvalsts par to ir ļoti daudz debatējuši, bet fakts, ka šobrīd ir mums 28 nacionālajie regulējumi, to padara par ļoti tehniski grūtu procesu, kur nepieciešams salāgot un vienoties par šī regulējuma maiņām. Bet ir plaša izpratne, ka mums ir nepieciešams vienoties par šo datu aizsardzības regulējumu, kas skar gan komercijas jautājumus, gan arī tiešām drošības jautājumus, jo tas ir arī, protams, kādā brīdī var kļūt par nacionālas drošības jautājumiem, teiksim, liela apjoma personīgie dati, dati par ieradumiem, finanšu dati un tā tālāk. Mums ir absolūti svarīga šī datu drošība. Un tādēļ virzīsimies uz priekšu. Un savukārt tad mēs nonākam pie šī vienotā digitālā tirgus, kas dos iespēju tātad tirdzniecībai, kas dos iespēju video aplikācijas lietot vienalga, kurā Eiropas Savienības valstī būtu. Šeit mēs gaidām Eiropas komisijas priekšlikumu. Saskaņā ar kādiem senākiem Eiropas Savienības plāniem, šis bija tas gads, kad būtu jāsāk darboties digitālam vienotam tirgumam. Arī pateicoties Latvijas prezidentūras iniciatīvai un tam, ka mēs esam jau pirms mūsu prezidentūras ļoti skaidri indicējuši, ka mēs vēlamies vienošanos par vienoto digitālo tirgu, mēs Eiropas komisijā maijā ir solījusi nāk klajā ar šo te priekšlikumu. Kas tad regulētu tos jautājumus, ko kungi pieminēja par vienas vai otras aplikācijas pieeju vienā valstī, spēju, teiksim, internetveikalos pirkt, jo šobrīd es nevaru nopirkt citas valsts internetveikalā kādu preci. Vai varat bieži piegādi. Bet tas ir, teiksim, problemātiski. Ja, tas ir tiešām problemātiski, ir jautājums par datu drošību, tāpat tās arī ir jautājums, piemēram, par video pieeju. Nu, ir jautājums arī par to, ko jūs varat darīt, jo jums to preci nepiegādā man, pieņemsim. Kaut ko neatsūtīja nesen, ko es nopirku internetā. Un patērētāju tiesību aizsardzību. Tieši tā, viens no aspektiem vienotai digitālā tirgu. Jā. Bet viens no jautājumiem ir arī neusticība iestādēm. Viens no jautājumiem, kas šobrīd ir, teiksim, ja mēs pabeidzām pie šīs datu drošības aspekts, ir arī neusticība, ir sevišķi neusticība tādu mazu valstu kā Latvijas iestāžu spriedumiem, jo šobrīd tas, kas ir paredzēts, ka šajā diskusijā būs, ka iedzīvotāju uzņēmumu varēs sūdzēties savā valstī, un šis lēmums, ko pieņemsim Latvijas datu valsts inspekcija Signas Plūmiņas vai kādu citu vadībā kādreiz, viņš būs saistošs visām 28 valstīm, un tas ir arī viens no tādiem ļoti lieliem šobrīd klupšanas akmeņiem, ko valstis, kam lielās valstis jau pieminētās Vācija, Francija, Lielbritānija nevar piekrist, un tas nozīmē, ka viņi mums neuzticās. Galvenā diskusija šobrīd ir par vienotu regulējumu, panākt vienošanās par vienotu pieeju regulējumu kritērijiem. Un tad jau tālākais ir piemērošanas jautājums. Šobrīd nav absolūti aktuāli jautājumi par to, vai mazas vai liela valsts kaut ko spētu pēc tam šos kritērijus vai regulējumu īstenot. Īstenībā ļoti bieži arī mazās valstīs pat vēl skrupulozāk tas tiek izdarīts, un te es negribētu piekrist, ka problēma ir mazas lielas valstu uzticība. Problēma šobrīd ir bijusi atrast vienošanās punktus par regulējumiem, par kritērijiem, ko tad visās valstīs pielietot. Un ir tas, kas parlamenta tekstā ir paredzēts, ir tieši, kad Eiropas Savienības līmenī būtu tieši viena iestāde, kas saistītos ar visām sūdzībām un tā tālāk. Tas, ko angliski šeit tajā žargānā sauc par to one-stop shop, vai nekad viena pieturas punkta. Viena pieturas aģentūra, jā. Viena pieturas aģentūra, kad nebūtu tā saskaldētība arī tajā uzraudzībā. Vēl viens būtisks aspekts pie datu drošības, protams, ir tas, ko jūs, Zīles kungs, pieminējāt, ir tas, ka tas, ko mēs daram internetā, mēs nemitīgi tiekam uzmanīt. Un daži cilvēki joprojām brīnās, kad viņi saprot, ka jā, es biju apskatījies
to viesnīcu kaut vai jau pieminētāja mājaslapā vai mēģināju apskatīties Amazonā, ko es vēlos nopirkt, bet tā arī nenopirku un tad es eju uz kādu citu lapu lasīt kādas ziņas un pēkšņi man šī manta nenopirktā vai nepasūtītā viesnīca visur visu laiku rādās. Jā. Un tie ir tādi ļoti skaidri piemēri tam, ka mēs tiekam izsakot un mūsu Informācija tiek izmantota gan komerciālajos nolūkos, gan arī, protams, pastāv liels bažas par to, ka šie uzņēmumi viņi nodot arī valsts drošības iestādēm, vai viņi viņus aizsūt uz Amerikas Savienotajām valstīm. Un reformas aizstāvi saka, ka bez šīs reformas mēs turpinām būt tādā, zināmā mērā, gaisā pakārtā stāvoklī, un visi mūsu dati, mēs nevaram viņus nec kontrolēt, nec arī faktiski, jebko ar viņam ir iespējams darīt. Viņi nokļūst, mēs nevaram kontrolēt, cik privāti mēs esam savu privāto dzīvi. Vai jūs piekrītat tam? Ne, protams, ka tā ir un būs problēma. Es domāju, ka tehnoloģijām attīstoties, pat ja kaut kas tiks atrisināts ar kādām juridiskām formām par šo data aizsardzību attiecībā uz individu, personisko dzīvi, es domāju, tas tiks atkal jauni draudi tam parādīsies, un tas būs visu laiku tādā veidā. Cita lieta, ko var darīt ar visu šo lielo informāciju, viena lieta izmanto marketinga pasākumiem, un es ievilinu biznesa pusi, bet otrs, ko es teicātu par drošības iestādēm. Parīzes notikumi īstenībā nesenie parādīja to, ka Nebija jau tā, ka nebija informācijas pašiem teroristiem, teiksim, kā viņi darbojušies iepriekš, bet tā informācija tik daudz, un viņi netiek atsijāti un kontrolēti drešības iestādēs, un apmaiņas starp valstīm ir apgrūtināt dažādu notikumu, sākot ar Snowden parādīšanos un visiem pārējiem pēc tam sakojušiem notikumiem, ka arī drošības iestādes, par ko, es domāju, vairums pilsoņi būtu gatavi maksāt par drošību arī ar zināmu, nu, teiksim, drošības iestāžu vajadzībām izmantojamiem datiem, tad Te nav risinājuma arī šī brīdī, jo parāda tas, ka ja ir ļoti daudz informācijas, tā informācija nav apstrādājama. Arī viens no mūsu cilvēkiem, kurš vēl pirms šīs diskusijas ir atsūtījis jautājumu, viens no lietotājiem internetā, viņš ir vaicājis par kādu datu drošību, mēs vispār varam runāt, ja viss, ko es ierakstu Facebookā, piemēram, ir Facebook īpašums, un viņš ar to var darīt jebko, ko vēlas, jā, faktiski, jebkura fotogrāfija, jebkurš teksts. Mākoņi glabājās kādā konkrētā vietā uz zemes. un visbiežāk tas nenotiek Eiropā, kas arī ir vēl viena problēma, ja mēs runājam par Eiropas biznesu un biznesa tiesībām. Bet pārēsim pie e-komercijas, jo šis jautājums ir tas, kas robežojas tieši ar e-komerciju. Jūs, Kariņ, kaut kas savā uzrunā Eiropas parlamentā sacījāt, ka ir nepieciešams noardīt šķēršļus digitālajā tirgu. Un, kāda tad tie šķēršļi ir, ko jūs tik kaismīgi vēlējāties noardīt savā vienas minūtes uzrunā, vai cik tu parasti parlamentā ir? Minēt kādu piemēru. Nu, viens no piemēram ir tas, par ko mēs jau esam runājuši par šo pašu datu aizsardzību. Otrs, kas ir minēts, ir piekļuves bloķēšana, teiksim, video bloķēšana. Tā tālāk man tieši bija vecgada vakarā, es biju Lielbritānijā, es pulksteni desmitos pēc viņa laika gribēju noskatīties Latvijas televīzijas pārraidi, un es pieslēdzos caur vietējo internetu savam, tam man ir mājās Telekoma konts, un man atnāca skaists paziņojums, ka es atrodos tādā pasaules nostūrī, kur man šīs piekļuvas nav. Es kļuvu, protams, dusmīgs, un paldies Dievam, Latvijas televīzijas mājaslapā es varēju noskatīties, bet absurdi, ka maksājot naudu Latvijā par pakalpojumu, atrodoties citā valstī, kur attiecīgi tajā vietā tika maksāta nauda par piekļuvu internetam, ka nevarētu šīs divas lietas savienot. Šī ir vēl viena no lielām problēmām. Autortiesība regulējums, šī ir arī viena no tām, ir joprojām diezgan liela neskaidrība par PVN, kaut gan it kā noteikumi ir skaidri ar šogad, šī gada 1. Janvāra, bet es domāju, ka tur arī daudz neskaidrības. Tātad par patērētāju tiesībām, nu, par ko mēs runājām, tātad mums ir viena tiesība, teiksim, ka mēs varētu, ka par mums tie dati tiktu, nu, netik glabāti mūžīgi, viņi kaut kad arī pazust, bet arī kaut vai tajā līmenī, ka es nopērku kaut ko caur internetu, nu, es atrodos Latvijā vai es atrodos Beļģijā, es nopērku no viena piegādātāja Lielbritānijā un ražotājs ir varbūt Vācijā. Vai Ķīnā visdrīzāk. Un tas aparāts nedarbojās. Vai viņš vismaz, manuprāt, neatbilst tiem parametriem, kādus es esmu pasūtījis,
kā tad īsti, vai tas ir uz tirgotāju goda prāta, kad Amazons man kaut ko tur atmaksās vai mainīs, vai ko, ja viņš nemaina. Tā ir liela neskaidrība, jo parasti tā, nu, ja es kaut kur brīvības ielas veikalā nopēr kaut ko, es neapmierināts, no es zinu atgriezties brīvības ielas veikalā, un ja es sūdzos, un viņi neņem vērā, tad pie patērēta aizsardzības biroja var vērsties. Tas ir iespējams sarežģīts ceļš, bet vismaz visiem saprotams. Interneta vidē tas nav, un šī te saskaldētība ir tā, kas traucē, jo atkal jāatceras, ka mēs, kā Eiropa un Latvija daļa no tās, mēs konkurējam pasaules mērogā. Un tik ilgi, kamēr mums ir šie šķēršļi iekšēji, šeit ir ļoti grūti uzņēmumiem izaugt nu, tik lieliem, lai viņi pasaules mērogā kļūtu spēcīgi. Jo kas notiek ar mūsu spējīgajiem uzņēmumiem Eiropā, kā mēs redzam Igaunijas Skype gadījumā, tad, kad kļūst diezgan spēcīgs, tad kāda liela Amerikas sabiedrība nopērk. Jo viņiem lūk ir tas atvērtais un vienotais tirgus. Tik tiešām mēs faktiski sanāk, ka mēs neizmantojam mūsu slaveno 500 miljonu tirgu, bet viņš ir viņa ļoti... Viņa nav. Jā. Un ne tikai šī digitālā. Viņa nav daudz, kur transportā nav. Jā. Nu, pat tās nesenie notikumi ar tā gan cits temats, bet ar Vācijas valdības lēmumu uzlikt smagu automašīnu braucējiem Vācijas algu, Vācijas teritorijai, jebkuram. Tā kā mēs ejam īstenībā, kā Eiropas Savienība, ļoti bīstami uz tirgu sadrumstalošanu. Un lai Dievs dod Latvijas prezidentūrai panākt padomas pusē par digitālo daļu, labu lēmumu, kas būtu vismaz kāds, nu, kā lai pasaku, tāds cerības stariņš, ka tas vienotais tirgus Eiropā tiešām var izkustēties pareizā virzienā. Jo tie piemēri, kas tika minēti, ir tāda kombinācija starp jautājumu par datu aizsardzību un intelektuālo īpašumu aizsardzību. Es arī nākot šajien speciāli pastījos vienu piemēru. Piemēram, mums ir TV3 aplikācija, ko daudz mēs lietojam. Tāda esot šai visalē, piemēram, ir iespējams redzēt ļoti populāro seriālu Ugunsgrēks, bet nav iespējams redzēt ēnu spēles atšķirīgi regulējuma dēļ. Vai, piemēram, var redzēt ziņas tiešraidē, bet nevar redzēt kādus analītiskos raidījumus. Savukārt, no otras puses, piemēram, esot Latvijā, man pašai bija piemērs, kur es gribēju vienu konkrētu grāmatu iegādāties. Viņa Latvijā caur internetā šo grāmatnīcu nebija pieejama, bet ilgstoši meklējot sapratu, ja es tobrīd atrastos Spānijā, es viņu varētu nopirkt. Tā grāmata bija Amerikā izdota un angliski. Un tas ir tas jautājums par to, kā šajā te internetu jomā, e-komercijas jomā, kas skar tātad intelektuālo īpašumu un datu aizsardzību, nav vienotais tirgus. Atšķirībā no tā, kā tas ir, teiksim, ja mēs gribam pārdot galdu, mēs bez muitas nodavām mierīgi to sūtam uz jebkuru Eiropas Savienības valsti. Bet arī ar to pašu galdu tas protekcionisms izpaužas dažādu drošības un certifikācijas ierobežojumu veidā. Tātad mums nav muitas tarifi, tie ir viegli atceļami. Bet izrādās daudz grūtāk ir atcelt visas pārējos, teiksim, tirgus ierobežojošos faktorus. Un viens elements, kas ir ļoti spēcīgs šajā Eiropā, ir visādas arodbiedrības, kas aizsargā cuntas brāļus, piemēram, Vācijas auto pārvadātājus. Viņi tagad cīnās, lai tie latvieši un rumāņi un citi, kas varbūt strādā drusku lētāk, viņus neizsist no tirgus laukā. Tā cerība un tā iespēja, kas ir Latvijas prezidentūrai, ir, ka šobrīd vismaz šajā digitālajā tirgu, tas tirgus ir tik jauns un tik svaigs, ka viņš vēl nav apaudzis ar šādām te, gruntīgām arodi iestādēm, kas bet ir darba devēju interesi arī, biznesmeņu interesi, un arī tās bieži vien sakrīt šobrīd, ar darba ņēmēju šobrīd digitālā tirgu mums nav arodbiedrības, kas to bloķēja tieši uzņēmumu. Jā. Un tā ir tā grūtība, ka tas protekcionisms, un tas ir tas, ka Eiropā, ko es varu tikai atkārtot, ka šeit ir bieži tā refleksīvā tendence aizstāvēt konkurentus, nevis konkurenci. Un aizstāvēt to, kā mēs dzīvojam līdz šim. Mēs daudziem Eiropā, man liekas, vismaz tā devētajā vecajā Eiropā ļoti patīk, kā ir. Un pārmaiņas nav tas, ko cilvēki vēlas, no kā viņi tiek iedvesmoti un ko viņi vēlas kaut ko mainīt. Bet kas attiecās uz digitālo tirgu, ten gan es domāju, ka patērētāji, tie, kas izmanto visus šos pakalpojumus, tie nu gan grib to
vienoto tirgu. Un kas stāv ceļā ir lielās telekomunikāciju kompānijas un citi, kas šobrīd kontrolē un nevēlas zaudēt savu tirgus pozīciju. Dažreiz arī kaut kas cits ļoti... Vai? Labi, dāvai priekšrok, jā. Šeit ir tāda fantastiska Latvijas priekšrocība, kad mūsu gadījumā, teiksim, Latvijas darbdevēja konfederācija absolūti ir par vienoto digitālo tirgus nepieciešamību. Arī viesabonēšanas atcelšana? Pie tā mēs vēl tūlīt pieskarsimies. Ja mēs runājam par vienoto digitālo tirgu, tas ir viens no jautājumiem, ko viņi uzrunā arī savos formātos. Un, piemēram, kad šo ceturtdien man būs prezentācija Eiropas ekonomiskā un sociālā lietu komitejā par mūsu prioritātēm, man ir prieks, ka kopā uz mani šai panelī būs arī darbdevēju pārstāvi, arotbiedrību pārstāvi un nevalstu organizāciju pārstāvi, kas tieši arī nāks ar šo pašu ziņu, ka mēs gribam vienoto digitālo tirgu un virkni cits mūsu prezidentūras prioritātes. Un šeit būs tas vienotā balss gan no mūsu tātad, sociāliem partneriem, gan nevalstiskiem partneriem, gan valdības puses. Bet pavisam īsi, kādas ir tās viena, divas lietas, ko mēs ceram, ka mums izdosies panākt 6 mēnešu beigās. Jūnija beigās mēs pateiksim, mēs gribējām sasniegt šo un šo, mēs no tā mums izdevās tas un tas. Kas ir tās lietas tieši šajā e-komercijas vienotajā digitālajā tirgu, ko Latvijas prezidentūras gribētu panākt, pavirzīt uz priekšu? Mēs esam šobrīd vienojušies ar Eiropas komisiju, ka maijā būs šis likumdošanas priekšlikums par vienoto digitālo tirgu. Eiropas Savienības sistēmā ir likumdošanas priekšlikums ir jāsagatavo komisijai. Un Jā. Tiešām arī pateicoties mūsu lielai uzstājībai, tas būs maijā. Mūsu prezidentūras laikā darbu jau ar šo konkrēto likumdošanas failu, tad sāks gan telekomunikāciju ministru, gan konkrētspējas ministru padomes. Eiropas Savienības likumdošanas process ir gadiem garš. Pilnīgi noteikti mūsu prezidentūras laikā nebūs noslēdzošais lēmums. Mūsu prezidentūras laikā šī sniega bumba tiks ieripināta no kalna lejā, un mēs ceram, ka tik spēcīgi, ka viņi ripos ātri un neapturami. Jo saka, ka digitāla ekonomika faktiski ir vienīgais glābiņš šobrīd stagnējošajai Eiropas ekonomikai, nekas jau cits tā īsti neattīstās šobrīd. Īstenībā tā, man labs piemērs no vakardienas transporta komitejas šeit pats Briselē. Ubers. Ziniet, tā aplikācija. Šeit viss zina Latvijā, varbūt mazāk zina. Tas ir taksometra pakalpojums, it kā līdzīgs pakalpojums ar aplikāciju. Kur cilvēki ar savām automašīnām, valstīm, gan no kreisā flanga politiskā, gan no labā teica, ka vajag kaut ko darīt, lai to ierobežot. Neskatoties uz to, ka Uber saka, ka tas ir 50 tūkstoši darbvietas rāda Eiropas Savienībā un tā, bet darbvietas ir sliktas, viņas ir nedroši, klienti ir nedroši, kas daļai varbūt tā tas arī viss ir. Bet jūs nevarat apturēt progresu, ko dod e-komercija šajā gadījumā caur šo aplikāciju. Tas jūs varat kaut ko labot vai atstāt katrai, jo taksometrs tomēr nav pārobežu tāds transporta līdzeklis. Tas vairāk ir katras valsts regulējumā un tradīcijās Eiropas Savienībā. Nesajaucot pašu principu, ka jūs ar šo aplikācijas vienu, kas ir milzīgs biznes visas aplikācijas, ka jūs radat iespēju radīt darbvietas jaunā veidā Eiropas Savienībā. Bet, diemžēl, es esmu pesimistisks par to, jā, kā te ies politiski. Un šeit mēs atgriežamies pie tā, pie ko es norādīju pirms mirkļa, ka mēs vēlamies pat pieturēties pie līdzšinējās kārtības. Mēs nevēlamies šādas inovācijas, ko dēvē par, tā teikt, disturbing innovations, angliski viņas sauktu, tādas inovācijas, kas izjauc, iztraucē līdzšinējo kārtību. Mēs uzmanīgi izturamies, jo tur, redz, nav licenču taksometriem, nav, zinām, šoferi, nodokļi nav skaidrs, kā tiek maksāt un tā tālāk un tā joprojām. Un šeit, man prātā nāk arī pārējot pie noslēdzošās mūsu diskusijas daļas par telekomunikāciju reformu, man prātā nāk bijušās digitālo jautājumu komisārs Nelī Krusas, kura teiktais viņa diezgan aktīvi ir bijusi savos 5 gados amatā, un aizejot viņa vienā no tādām noslēdzošajām uzrunām sacīja, kad viņai prasīja, ko tad viņa vēlētos novēlēt saviem pēc cilvēkiem, kas nāks pēc viņas šajā amatā, viņa teica, nekad nenovērtējiet inerces spēku par zemu. Nekad nenovērtējiet gan lielo telekomunikāciju uzņēmumu spēku, ne pretoties reformām, gan arī sistēmas spēju pretoties pārmaiņām, kas viņiem liekas apdraut viņu pašreizējo status quo un viņai arī, protams, piebilda ironiski, ka viens sievietes darbu tagad darīs 3 vīrieši jaunajā komisijā, bet zināmā mērā tas arī, protams, parāda to, cik tad ir svarīgi šī digitālā jautājuma, jo tam tagad ir nepieciešami 3 cilvēki. Bet mans jautājums ir par viesabunēšanu. Mēs runājam viesabunēšanas atcelšanu, mēs runājam jau tiešām arī gadiem. Un tam ir ārkārtīgi liela pretestība. Šobrīd Latvija nāk ar kaut kādu tādu piedāvājumu, ko daži dēvē mēdījos jau par tādu fake roaming, jā, tādu viltu sabunēšanu. Kāpēc mēs nākam ar kaut kādu šādu te priekšlikumu? Ko tas īsti šobrīd paredz?
pirmkārt par viesabinēšanu. Šis ir brīdis, kad uzslavēt Eiropas Savienību, jo arī pateicoties šiem līdzinējiem regulējumiem, ir neiedomājumi pēdējos gados samazinājušās maksas gan par viesabinēšanu, gan jau par interneta izmantošanu ārzemēs esot. Tas ir viens ļoti taustāms piemērs Eiropas Savienības dotajiem mūsu iedzīvotājiem. Atgriežoties pie faila, arī ļoti grūts komplekss fails, jo ir 28 valsts dažādi regulējumi un, protams, lielās kompānijas. Latvijas uzdevums ir virzīties uz priekšu, lai panāktu kādus kompromisus, lai arī šī telekomunikācija pakotne izietu no iestrēgšanas inerces uz virzības inerci, uz šo pozitīvo inerci, jo kādreiz var būt arī pozitīva inerci. Ja kāds jautājums sāk virzīties, tad viņam ir šī pozitīvā inerce doties uz vienošanos. Mēs panāksim viesabinēšanas atcelšanu 15. Gada beigās. Miljons dolāru jautājums. Miljons dolāru jautājums. Šobrīd figurē dažādi datumi, kā piemēram 16. Gada 1. Jūlijas ir bijuši figurējuši arī datumi par 14. Gada 3. Aprīli un tam līdzīgi. Es nesaukšu datumu. Galvenais mērķis ir rast kompromisus, lai varētu tikt pieņemti lēmumi, lai padome virzītos uz tātad jau kādu lielāku vienprātību un lēmumu pieņemšanu. Bet šeit Parlamenta viedoklis jau ir diezgan skaidrs. Parlaments uzskata, kā ir nobalsots, ka vispār šo viesabinēšanu, ka vajadzētu varētu ceļot pa visu Eiropu ar savu mājas abonamentu un izmantot jebkurā valstī pa to pašu naudu. Tas ir skaidrs saprotams viedoklis. No dalībvalsts viedokļa var jau arī saprast, ja tiešām tā būtu, tad Latvijas telekomunikācija firmām iespējami būtu milzu peļņu, jo saprast, ka mums ir zemākie tarifi visā Eiropā, no Vācijas, no Spānijas, no Zviedrijas, ierastos Rīgā vai pa internetu iegādātos, kā saka, Latvijas numuru, Latvijas tarifu plānu, ceļot citur un kas pa to, kā saka, kas pa balli beigās maksās, iespējams, ka Latvijā mums vietējā tarifiem būs jāuziet uz augšu, lai subsidētu šo visu. Tātad kaut kur ir jāatrod tas līdzsvars starp to, ko patērētāji grib, respektīvi arī, ko šajā gadījumā Eiropas parlaments grib, un starp to, kas ir iespējams, tā, lai neizjaukt līdzsvaru, lai tomēr būtu interesi, telekomunikāciju kompānijām turpināt attīstīt tirgus infrastruktūru, jo tas taču arī viss maksā. Kādam jau par to balli beigās jāmaksā, un to mēs darām savu tarifiem. Bet ir diezgan traki, ka, piemēram, te Beļģijā, es nezinu, cik trīsreiz dārgāki visi telekomunikāciju pakalpojumi kā Latvijā. Un jau šobrīd ir tā, ka dzīvot Beļģijā ar Latvijas numuru, izrādās ir lētāk nekā ņemt vietējo abonementu. Ja tev ir gadījumi pēc šad, tad jāzvan uz ārpus Beļģijas. Tas ir absurdi. Bet par telekomunikāciju paketu runāt, es runāju ar Amerī Matīs pirms nedēļas divām apmēram. Katrās viņš bija diezgan optimistiski noskaņots, ka Latvijas prezidentūrai un viņam atbildīgam ministram padomē izdosies panākt risinājumu. Katrā ziņā tā politiskā problēma, bez tā, kas šeit parlaments pamatā ir par viesabonēšanas atcelšanu līdz gada beigām, 15. Gada, un tādā virzienā tad tā politiskā problēma tomēr ministriem ir cita. Viņiem, teiksim, Zviedrija vai Somija, kurā ļoti daudz cilvēku izkaisīt, arī Latvijā, ļoti daudz cilvēku nekad nav lietojuši viesabonēšanos, bet ir mobilie telefoni. Un tad ir jautājums, kāpēc par šo, teiksim, papildus cenas kritumu tādiem kā mums, kas šeit ceļo, un arī faktiski daudziem citiem aktīviem cilvēkiem, būtu kaut kā telekomunikācija kompānijas mēģinās līdzsvarot paceļotiem pārējiem uz augšu abonēšanas maksas vai kaut kādu citu formātu. Tātad šis ir politiski grūts jautājums, un Andrijs Matīs to teica, ka viņš redz risinājumu šai debatē šī pusgadā. Tas, ko var piebilst, ka šī pakotne sākotnē bija arī ļoti ambicioza un sastāvēja no ļoti daudziem faktoriem, tā skaitā diskusijām, piemēram, par vienoto telekomunikāciju regulātoru. Un šī gadījumā, kas izskatās, ja nevar apēst visu to kūku uzreiz, tad ir vērts to darīt pa gabaliem. Un Latvijas mērķis ir panākt vienošanos vismaz par tām lietām, kur var iespējams, kas ir par šo te roamingu, ja, par viesabonēšanu, tātad par tīklu neutralitāti. Vienoties par lietām, ko var, lai šis jautājums virzītos uz priekšu, jo nav obligāti momentā jāpieņem tas pats sākotnējais ļoti, ļoti ambiciozais pilnais apjoms regulējumam. Nu, ko cerēsim, šis jautājums tik tiešām vēl būs aktuāls. Visi trīs pieminētie jautājumi un arī daudz apakšjautājumi, kas šajā diskusijā, kuriem mēs pieskāramies, viņi visi būs aktuāli, lai
Eiropas ekonomika turpinātu attīstīties, lai mēs varētu vieglāk un lētāk lietot mobilo telefonu pakalpojumus, interneta pakalpojumus, arī internets un mobilie telefoni šobrīd jau faktiski ir viens vesels, un daudziem no mums, es domāju, šeit klātesošiem un arī tiem cilvēkiem, kuri klausās un skatās, mums šobrīd ir vieta tālruņa, un tas nozīmē, ka arī šīs jomas saiet kopā, un arī, protams, datu drošība ir arī tas pats, kas parādās gan telefonā, gan internetā, gan arī mūsu visās citās ierīcēs. Paldies, ka bijāt klāt. Atgādināšu, ka šeit studijā Eiropas parlamentā Briselē divi Eiropas parlamenta deputāti, Robert Zīle un Krišjānis Kariņš, un Ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Zanda Kalniņa-Lukaševica. Paldies par uzmanību. Paldies.